H2O ir jauns interneta radio projekts, kurā tiks iesaistīti cilvēki, ne tikai tie, kas atrodas studijā, bet arī tie cilvēki, kas klausās radio. Ar viņiem tiks veidota saikne, lai viņi varētu veidot pašu savu ēteru un savas programmas un tādu, ko viņi vēlētos dzirdēt. Pats galvenais būs tas, ka nebūs tāda mūzika, kāda skan visu laiku pa galāko daļu radio, kuras atkārtojās un brīži vien ir jau līdz katlam. Doma ir, būs ļoti oriģināla un tāda, kas, ja gadījumā arī gabals būs pazīstams, tad viņš būs līdz nepazīšanai pārveidots vai pilnīgi savādākā skanējumā, lai radītu patīkamu atmosfēru. Ideja par radio ir jau patiesībā kādus 3 gadus, bet tad visu laiku nebija ne īsti finanses, ne īsti kā to iesākt. Bet gada atpakaļ parādījās tāda iespēja, parādījās arī kaut kādas finanses priekš tā visa īstenošanas. Un es izdomāju, ka nav ko sapni turēt tikai galvā, bet vajag arī pišķīt viņu likt lietā uz papīru. Un tad tas jau bija saprotams, kā tas aptuveni izskatīsies. Pēdējā pusgada laikā ir daudz noticis, lai mēs atrastu to šeit un varētu runāt par to. Vēl viena lieta ir tas, ka daudz darbs ir jāieliek, lai tas viss izietu, piemēram, saviedrībā un publikā, un lai cilvēki novērtētu, ka tas tiešām ir labs radio, nevis tikai kārtējais parastais radio. Tas būs liels darbs to izdarīt. Praktiski mēķa auditorija ir diezgan svārstīgi, jo cilvēki katrs jau viens saka, ka viņam ir 40 gadi, viņš jūtās vecs, viens saka, ka viņam ir 65, viņam liekas, ka viņš ir tikko piedzimis bez mazai, no? Un tādā gadījumā radio klausīsies noteikti dažādi mēķa auditorija, jo pirmkārt jau tie, kas būs īsti mūzikas cienītāji, jo tāpēc, ka klausīties pa ikdienišķo radio vienu un to pašu, tas neizklausās pēc mūzikas cienītāji, jo ir paredzēti mūzikas raidījumi, būs tāds raidījums Melomāns, kurā tieši tiks vairāk iepazīstināt cilvēku ar kaut kādiem savdabīgākiem gabaliem, savādākas mūzikas veidiem un visādiem interesantiem skaņiem. Ir noskatīti kaut kādu raidījumu vadītāji un ir tādi, kas ir pareizāk sakot entuziasti, kas paši grib iesaistīties, lai tiktu lai būtu kvalitatīvāks tas darbs, jo citādāk, ja cilvēks nevēlās pats to izdarīt, tad diez vai tas īsti sanāks. Ir kāda ideja vai kaut kas, tad cilvēks drīkst mierīgi rakstīt, atsūtīt, viņam ir kaut projekta ideja, ka viņš var, vai viņš pats viņu grib īstenot, vai viņš grib iedot vienkārši ideju un lūdzu, reku ir tāda un tāda iespēja. Jo būs arī tāda, tāpēc es teicu, būs saikne ar cilvēkiem, būs iespēja tā, ka ir kaut kas, kas, ko tu vēlies pavēstīt un kas ir vērts zināt citiem, bet tu pats ir kā kautrējies vai baidies pastāstīt par to, tad mēs to spēsim tavā vietā izdarīt, no? Kad, lai citi zinātu, ka tāda lieta ir. Tukumā tāpēc, ka tā ir man dzimtā pilsēta un te ir mājas un te es varu atpūsties un te es arī varu izklaidēties un šī gadījumā ļaut cilvēkiem citiem dzirdēt par to un var arī, kas citi vēlas izklaidēties. Klausieties radio H2O.